pats tops kā visi citi topi. Un tagad jūs atnākat uz šejien, tad mēs pret jums pagriežam tādu lielu spoguli. Tad jūs varat redzēt, mēram, kā jūs izskatāties. Kā pēdējā gada laikā mēs visu laiku runājam konsolidācija, budžets, samazināšana, vēl kaut kas, bet manuprāt, tie visi ir tādi īstermiņa mērķi. Ja mēs gribam runāt par attīstību un par ilgtermiņu, tad, manuprāt, mums ir jāatgriežās pie tā, kas ir viss pamatā. Un viss pamatā ir vērtības. Un vērtības noteikti tā pirmām kārtām ir ģimene, tā ir ik viens cilvēks, un ģimene, un vērtība ir arī godīgs darbs. Un šīs dienas brokastu un šīs dienas ceremonijas kontekstā tā noteikti ir godīga, laba darba, tā ir arī reputācija. Un mēs tik bieži lepojamies ar saviem māksliniekiem, ar saviem sportistiem, kas nes Latvijas vārdu pasaulē. Tātad dod to ieguldījumu, lai mūsu valsts būtu atpazīstama, lai mūsu valsts par mūsu valsts runātu labi. Bet man ar nožēli jāatzīst, ka par jums, par uzņēmējiem, kas ar šo savu reputāciju tāpat veido Latvijas reputāciju, mēs, diemžēl, bieži aizmirstam. Cis mēs šoreiz izmantoju to brīdi un saku jums paldies par to, ko jūs esat darījuši, jo arī jūs veidojat reputāciju. Un jūs veidojat šo reputāciju ne tikai Latvijas tēla ārpusē, jūs pirmām kārtām esat piemērs ikvienam šeit iekšā. Ja mums tik bieži mēdzam teikt, ka te nekas nav, te nekas nenotiek, mēs neko nevaram. Un es tad, kad man to saka, ka te nekas nav, mēs nevaram, tad es tomēr mīnu tos mūsu piemērus, kas ir, kas ar savām rokām ir spējuši parādīt, ka viņiem ir eksporta spēja, ka var darīt un vajag tikai gribēt. Un, protams, liels paldies šajā laikā par to, ka jūs, lai kādi ir krīzes apstākļi bijuši, jūs nevis kā tādas biznesa haizīves rādat to haizīves seju, bet rādat to cilvēcisko seju. Jo tieši no jums ir atkarīgs tas, vai cilvēkiem ir darbs, vai viņa ģimenes var justies droši un pārliecināts par nākotni, vai tie nodokļi tiek samaksāti. Un kā jau sieviete, es atļaušos runājot par reputāciju, salīdzināt reputāciju tā tīri sievišķīgi, ar labām kurpēm. Jo labas kurpes pirmām kārtām maksā dārgi, bet pēc tam viņas nepiedos nevienā brīdī, viņas kalpos ilgi un ar to varēs arī lepoties. Bet, lai tās kurpes labi kalpotu, par viņām ir jārūpējās katru dienu. Un tieši tāpat ar reputāciju. Nepietiek ar vienu labi izdarītu darbu, ar vienu panākumu, tas ir ikdienas darbs. Un jūs esat tas piemērs, ka ar to ikdienas darbu, ar tādu rūpīgu katras dienas ieguldījumu, var panākt rezultātu. Un tad tas rezultāts ir tāds stabils, uz ilgu laiku un diezgan neatņemams. Un gribu teikt jums paldies, ka jūs kā tādi kuģu kapteiņi esat caur šīm krīzes svētrām izvadījuši savus uzņēmumus. Protams, Latvijai veicinājuši gan to eksporta kāpumu, gan tos rādītājus, ar kuriem mēs šobrīd sakam, ka mēs esam sasnieguši to trauslo līdzsvaru, ar kuru izējam no krīzes. Bez jums tas noteikti nebūtu iespējams. Bet es gribu pateikt paldies ne tikai jums uzņēmēji, kas to dara, jo, manuprāt, ir tik ļoti svarīgi, ka ir cilvēki ar idejām, un ir cilvēki, kuri saprot, ka ir jāpasaka paldies. Un tātad es gribu pateikt paldies tiem idejas autoriem, kas šo balvu ir izdomājuši. Jo pateikt paldies par labi padarītu godīgu darbu nekad nevar būt par daudz. Tāpēc saku jums to vēl vienreiz. Un es esmu pārliecināta, ka tad, ja jūs kā piemērs aizrausiet pārējos cilvēkus, tad Latvijai ir nākotne un ir iespējama ne tikai izeja no krīzes, bet ir iespējama attīstība. Un lai mums kopā tas visiem izdodas. Latvijas mobilais telefons. Man ir liels prieks, ka tas uzņēmums, kas saņem šo balvu, ir, protams, no neapšaubāmi, tas ir tas, kas ir tā mūsu bagātība un kas ir lielākā eksporta prece. Bet nu, tas nav gluži tā, ka mēs izvedam tos apaļkokus, mēs viņus tomēr pārstrādājam, tātad ieguldam tajā darbā. Protams, šī balva ir Latvijas mieri. Es gribēju jums pasniegt tādu specbalvu par to, ka jūsu, es novēlu jūsu uzņēmumam attīstīties tālāk un
un iegūt vēl jo spēcīgākas pozīcijas eksporta tirgos. Yes.